Re, viss ēters ir te! Latvijā tiesībsarga birojas saņem arvien vairāk sūdzību par emocionālo vardarbību darba vietā tādēļ. Drīzumā tam plāno pievērst lielāku uzmanību kampaņā. Rīgas apgabaltiesas šovasar daļēji apmierināja farmakoloģijas profesora Santa Spurviņas prasību pret Rīgas Stradiņu universitāti par augstskolā piedzīvotu mobingu. Tomēr tiesvedība turpinās, jo abas procesā iesaistītās puses spriedumu pārsūdzējušas. Plašāk stāsta Ģirds Zvirbulis. Uz darbu iet ar katru dienu paliek arvien grūtāk un grūtāk un grūtāk. 2019. Gadā Purviņa cēla trauksmi par to, ka augstskolas prorektora Gunta Baha vārds atrodams VDK aģentu kartotēkā. Par spīti šim skandālam Bahs amatu saglabāja, bet Purviņa tika izprašņāta Rīgas Stradiņu universitātes ētikas komisijā, un viņas ikdiena augstskolā kopš tā laika esot padarīta neizturama. Metodes ļoti līdzīgas, droši vien kā padomju laikā tika izmantotas VDK apmelošana, anonīmu vēstuļu rakstīšana, iebiedēšana. Viens piemērs universitātes darbinieku novērtējuma sistēmā kāds sagrozījis datus, būtiski pazeminot profesoras darba vērtējumu. Pēc viņas prasības veikt papildus pārbaudi, kļūda izlabota, bet iestāde atteikusies izmeklēt, kas veicis datu sagrozīšanu. Tāpat darba devējs vienpusēji samazināja viņas slodzi un līdz ar to arī atalgojumu. Taču vislielākais rūgtums Purviņai, ka mobings skar ne tikai viņu, bet arī kolēģus un farmakoloģijas katedru kopumā. Lai ko tu nerakstītu, lai kāds projekts nepieteikt no katedras, neviens projekts netiks atbalstīts. Lai kādu budžetā kaut ko ieliktu katedrai, jau tā minimāli arī netiks atbalstīts. Viss šis apstākļu kopums darbiniecei radīs nevien diskomfortu, bet arī veselības problēmas. 2020. Gada septembrī ar augstskolas senāta lēmumu Purviņu katedras vadītājs amatā nomainīja Inga Stuķēna. Bijusī katedras vadītāja drīz pēc tā vērsās tiesā sūdzoties par emocionālo vardarbību augstskolā. Rīgas apgabaltiesa šovasar spriedumā secinājusi, ka pret Purviņu īstenota nevienlīdzīga attieksme un mobings. Spriedumā arī lēmts, ka universitātei būs jāmaksā profesorei morālā kompensācija 1000 eiro. Vienlaikus tiesa noraidīja prasību rīkot atkārtotas farmakoloģijas katedras vadītāja vēlēšanas. Tādēļ gan augstskola, gan Purviņa iesniegušas kasācijas sūdzību un tiesvedību turpinās. Rīgas Stradiņu universitātes rektors Aigars Pētersons no vairākkārtējiem aicinājumiem uz interviju par šo lietu atteicās. Savukārt universitātes jurists Purviņas pārmetumus par mobingu noraida. Mēs uzskatām, ka tam nav pamata. Katrā gadījumā, protams, ka to izlems tiesa. Un šobrīd mēs droši vien no savas puses tur vairāk nevaram komentēt. Tas ir darba tiesiskais strīds, tātad viņš ir skatāms tiesas sēdē. Aizkadra sarunās atsevišķi RSU pārstāvi pauda viedokli, ka Purviņa tiesvedība izmanto savā kampaņā, jo novembrī universitātē gaidāmas rektora vēlēšanas. Uz šo amatu pretendē gan pašreizējais rektors Pētersons, gan Purviņa. Es to nenoliedzu, jo tieši tāpēc es esmu nākusi un mēģinu pretendēt uz rektoru, lai sajauktu šo 15 gadus izveidojošos struktūrālo ļaunumu, kas ir izveidojies kā tīklojums. Gandarīti par šo spriedumu ir arī tiesībsarga biroja vecākā juriste Liene Ūsiņa, kas ikdienā strādā ar mobinga jautājumiem. Viņa cer, tas iedvesmos arī citus cietušos aizstāvēt sevi. Lūk ir piemērs, ka kāds tomēr atradis drosmes, nav baidījies, ir aizstāvējis savas tiesības un attiecīgi cīnījies. Un tas ir arī svētīgi priekš darbdevējiem, kas redz, jā, lūk, ir kaut kādas kļūdas iespējamas bijušas darbdevēja pusē. Tiesībsarga birojas saņemot arvien vairāk sūdzību par emocionālo vardarbību dažādās darba vietās, dažādās nozarēs. Tādēļ nākamnedēļ sāks īpašu informatīvo kampaņu par to, kā atpazīt mobingu un kā ar to cīnīties. Ģirds Zvirbulis, Ingus Graudiņš, Sandris Polis, Latvijas televīzija.